Šajā video stāsts par vielām. Var redzēt, ka glāzē sākumā ir caurspīdīgs šķidrums, un tad šķidrums iekrāsojas, jo tajā tiek ievadītas kaut kādas citas vielas. Un veidojas maisījums. Šodienas stundas temats ir vielu maisījumi un to atdalīšana. Šodien jāiemācās ļoti svarīgas lietas. Kas ir tīras vielas un kas ir vielu maisījumi? Kas ir viendabīgi un neviendabīgi maisījumi? Kas ir šķīdumi? Kā maisījumus var atdalīt? Un kādi drošības noteikumi jāievēro, ja rīkojamies ar vielām un materiāliem? Vai pirms sākumu runāt par vielām un maisījumiem, neliels atkārtojums par to, kas vispār ir vielas, un kas par tām ir jāzina šo brīdi, tad tu jau zini, ka vielām ir agregāta stāvoklis. Kādi agregāta stāvokļi vielām ir iespējami, tad vielas var būt cietā, šķidrā vai gāzveida agregāta stāvoklī. Vēl tu esi mācījies, ka visām vielām piemīt kādas īpašības. Piemēram, fizikālās īpašības, krāsa, garša, smarža, plastiskums, cietība, elektrovadītspēja un citas. Vēl tev būtu jāmāk atšķirt, ka ir vielas, kas nākušas no dabas, jeb organiskas vielas, un ir vielas, kas nāk no nedzīvās dabas, kas ir neorganiskās vielas. Organiskās vielas ir tauki, cukuri, ciete, neorganiskās vielas, tad tās, kas nāk no nedzīvās dabas – ūdens, dzels. No kāds sakars vielām ar priekšmetiem? No priekšmeti sastāv no vielām. Tad dažādus priekšmetus mēs gatavojam no dažādām vielām. Un kā mēs izvēlamies no kādām vielām priekšmetus gatavot, atkarībā no tā, kādas ir vielu īpašības. Tātad mēs izvēlamies konkrētu materiālu ar konkrētām īpašībām, lai pagatavotu konkrētu priekšmetu. Droši vien, ka būtu sarežģīti pagatavot, piemēram, galdu no plastilīna. Apsēstos mēs pie tāda galda, uzlikt uz galda kaut ko virsū un galds salocītos. Galdu gatavo no cietākām vielām. Tātad mēs izmantojam dažādas materiāla īpašības, lai pagatavotu tādus priekšmetus, kādi ir vajadzīgi mums lietošanai. Un, ja mums ir vajadzīgs ciets priekšmets, mēs izmantojam vielas un materiālus, kas ir cieti. Ja mums ir vajadzīgs caurspīdīgs priekšmets, izmantojam vielas, kas ir caurspīdīgs. Ar vielām notiek pārvērtības, gan fizikālas, gan ķīmiskas. Viena no pazīstamākajām fizikālajām pārvērtībām ir agregāta stāvokļa maiņa. Cieta viela, ja to silda, kūst, atceries par drošības noteikumiem, jo kūst noteikti tāpēc, ka tiek pievadīts siltums, un šī viela kļūst par šķidru vielu. Ja siltumu pievadam vēl vairāk, tad šī šķidrā viela iztvaiko un kļūst par gāzveida vielu. Savukārt, temperatūrai pazeminoties, kļūstot augstākai ar K, gāzveida viela kondensējas, kļūst par šķidru vielu, un ja temperatūra pazeminās vēl vairāk, tad šķidra viela sacietē un kļūst par cietu vielu. Visas šīs pārvērtības mēs varam novērot pamatā vienai vielai ūdenim, tātad šo, ja ārā ir augsti, tad ir ledus un sniegs, kļūstot siltākam laikam sniegs un ledus izkūst, veidojas šķidrs ūdens. Ūdeni mēs varam vārīt, ūdens iztvēko un kļūst par gāzi, par tvaiku ūdens. Savukārt, ja paliek vēsāks, tad šis te ūdens tvaiks kondensējas, kļūst par šķidrumu, un to mēs varam redzēt, piemēram, uz logu stikliem, uz glāzes virsmas, kurā ir ieliets augsts ūdens, tad kondensējas ārpusē tas tvaiks, kas ir atmosfērā. Un, ja mēs šito vielu atdzesējam vēl vairāk,
ieliekam leduskapa saldētavā ūdeni, tad tas sacietē un kļūst par cietu vielu. Ja ir viela ķīmiskās pārvērtības, tad rodas pilnīgi jauna viela ar pilnīgi citām īpašībām, un mainot apstākļus mēs iepriekšējo vielu dabūt atpakaļ vairs nevaram. Piemēram, šeit, pielijot šķidruma cietai vielai, tiek iegūts šāds te pavisam jauna veida materiāls, daudz, daudz pulverveida vielas. Bet nu ķeramies pie tā, tad kas ir īsti maisījumi, jo kāpēc bija šis ievads vajadzīgs, lai atcerētos pareizos vārdus, un tāpēc, ka maisījumi sastāv no vielām. Visas vielas var sadalīt divās lielās grupās. Ir vielu maisījumi un ir tīras vielas. Vielu maisījumi tas nozīmē, ka ir sajaukušās divas vai vairāk vielas kopā. Tīra viela ir tad, ja ir tiešām nu tikai viena viela un nav nekādu citu piemaisījumu. Un patiesībā tīru vielu dabā ir diezgan maz, jo visām vielām ir klāt kāda piemaisījumi. Bet mēs sadzīvē, mēs piemēram uzskatām, ka tīra viela, mums piemēram sāls paciņā sāls, tad vārāmās sāls un nekas cits piejaukts klāt nav. Vai cukura pakā ir tikai cukurs un nekas cits piejaukts nav. Mēs uzskatām, ka tās ir tīras vielas. Bet tikko cukuru sajauc ar ūdeni un tēju, lai pagatavotu dzērienu, tā tas jau ir maisījums. Visus maisījumus arī var iedalīt divās lielās grupās. Neviendabīgi maisījumi ir tādi, kuros var redzēt vielas daļiņas. Nu, piemēram, ja mēs sajaucam ūdeni ar smiltīm, tad mēs redzam šīs smilšu daļiņas, un tātad tas ir neviendabīgs maisījums. Viendabīgs maisījums ir tad, ja vielas daļiņas redzēt nevar. Paņemam ūdeni, iejaucam iekšā cukuru, samaisam un izskatās, ka ūdens ir tīrs un caurspīdīgs. Cukura daļiņas nav saskatāmas. Tas ir viendabīgs maisījums, un viendabīgu maisījumu cilvēki mēdz saukt arī par šķīdumu. Šodien tālāk video tiks stāstīts par neviendabīgiem maisījumiem. Varbūt arī nedaudz par viendabīgiem, bet pamatā par neviendabīgiem maisījumiem. Jo mums jārunā par to, kā atdalīt maisījumā esošās daļiņas, ja tas ir nepieciešams. Nu, piemēram, mums ir smiltis un akmentiņi, un mums vajag tikai smiltis vai tikai akmentiņus. Kā šo maisījumu var sadalīt? Mēs izmantojam sietu ar noteikta lieluma acīm. Acis ir caurumi, kas ir sietā, un smalkākās daļiņas izskatīs sietam cauri, bet lielākās daļiņas paliks sietā. Un mēs varēsim šīs daļiņas izmantot atsevišķi. Šādu maisījuma sadalīšanas veidu sauc par sijāšanu. Sijāšana. Sijāšana ir veids, kā var atdalīt dažāda lieluma cietas daļiņas. Tātad mums ir kaut kādas dažāda lieluma cietas vielas sajauktas kopā, un mēs tās varam atdalīt ar sietu. Kur tas tiek darīts ikdienā? Nu, piemēram, mājās virtuvē gatavojot pīrāgus vai pankūkas, ļoti bieži miltus izsijā caur sietu, lai lielākās daļiņas paliktu sietā un kaukā nonāktu smalki milti, kuri veidos viendabīgāku mīklu. Celtniecībā, ja ir nepieciešams veidot cementa maisījumu, ir nepieciešams notiet rupjuma smiltis, un tātad šo te smilšu un grāns maisījumu izlaiž caur sietu, tad tur ir ežģis tajā rāmī var redzēt, un cauri tiks tikai notiet lieluma daļiņas, kas veidos pareizāku maisījumu. Kā sadalīt šo maisījumu? Glāzē ir šķidrums, kurā ir kaut kādas daļiņas izskatās pēc ūdens un smilšu sajaukuma. Kā var sadalīt? Paturam ilgāk, un šīs lielākās cietās daļiņas nostāsies šķīduma apakšā, un maisījuma augšpusa paliks nu, tā kā nedaudz tīrāka, pilnīgi tīrs jau gluži nesanāks. Tātad nostādināšana atdala daļiņas ar dažādu blīvumu. Maisījuma sastāvdaļām noteikti jābūt šķidrai, jo citādi šī nostāšanās neveidosies tik vienkārši.
Tātad, ja mēs ilgāku laiku paturēsim kaut kādu maisījumu, tad blīvākās daļiņas nostāsies zemāk, mazāk blīvās daļiņas nostāsies augstāk. Un, nu, šajā gadījumā var mēģināt tad uzmanīgi noliet šķidrumu, kas ir virs nogulsnēm, un tādā veidā dabūt tīrāku maisījumu ar mazāk piejaukumiem, bet, protams, pavisam atdalīt šobrīd nebūs iespējams. Ikdienā, kā to lieto? Laukos, tad, kad no govis izslauc pienu, pienā ir ļoti daudz piena tauku. Pilsētas iedzīvotāji pienu nemaz īsti no govis nevar tā iedzert, viņiem nepatīk. Šos piena taukus var atdalīt pienu ielijot raukā un drusku paturot. Un tad visa šī augšējā kārtiņa ir piena tauki, kas patiesībā mums ir pazīstami ar nosaukumu krējums. Pašā sākumā tas ir saldais krējums, jeb putu krējums, tad, kad tas nedaudz pastāv un ieskāpst, tas ir skābais krējums, kuru mēs lietojam ikdienā. Tātad apakšā paliek piens, kurā ir mazāks tauku saturs, un augšā veidojas saldais krējums, kuru var noņemt nost ar vienkāršu karoti un lietot tā, kā lieto krējumu. Kā sadalīt šo maisījumu? Ir ļoti daudz viltīgu metožu, sākot ar vilkšanu ārā rokām un ar pudeli un visādi, bet nu iedomājieties, ka jūs strādājat cepamu fabrikā un katru dienu vajag atdalīt tūkstošiem olu baltumus no olu dzeltenumiem. Kā tad viņi to varētu darīt, vai tiešām ar pudeli vēl katru dzeltenumu ārā? Nu nē, viņiem ir šāda iekārta. Tātad ir režģītis, kuram pāri slīd olas. Un olu dzeltenumi noslīd līdz apakšai, bet olu baltumi iztek cauri. Un tātad vienā traukā sakrājas olu dzeltenumi, un otrā traukā sakrājas olu baltumi. Šāda metode sauc par filtrēšanu. Ar filtrēšanas palīdzību var no šķidruma atdalīt cietākas daļiņas. Ļoti daudz no jums to dar ikdienā, piemēram, gatavojot tēju vai kafiju, tēja tiek iebērta īpašā papīra maisiņā, un tējas šie biezumi paliek maisiņā, bet pašā ūdenī nokļūst. Tās daļiņas, ko mēs no tējas vēlamies, kafija tāpat, tātad kafijas filtrā tiek iebērta kafija, un tē cauri tā ūdens veidojot dzērienu, bet biezumi paliek filtrā. Nu, arī šādu tēju sietiņu var izmantot, lai izfiltrētu tējas biezumus, no tās daļas, kas mums ir vajadzīga tējas dzeršanai. Filtrēšanai, ķīmijā, dabaszinībās tiek lietoti īpaši piedarumi. Pats vienkāršākais filtrēšanas veids ir paņemt trīs traukus un filtrpapīru. Filtrpapīrs ir īpašs papīrs, kuram cauri tiek noteikti lieluma daļiņas. Ūdens cauri filtrpapīram tiek noteikti, līdzīgi kā kafijas filtrā. Bet lielākas daļiņas šim filtram cauri netiek. Nu un tātad tiek izmantots tauks, kuru sauc par vārglāzi, kurā izveido šo maisījumu, kuru mums vajag atdalīt. Tad tiek izmantota piltuve, tāda konisks stikla vai plasmasas piedarums, kurā var ielikt iekšā filtrpapīru. Un filtrpapīru ir īpaši jāsaloka, to nedaudz vēlāk parādīšu, kā tas izskatās. Un kolbā ieliek iekšā šo piltuvi ar filtrpapīru, no vārglāzes lai iekšā maisījumu, cietās daļiņas paliek filtrpapīrā, un kolbā ietek iekšā tikai tās daļiņas, kas ir mazākas par šo filtra caurumiņu izmēru. Nu, ja, piemēram, šādā veidā mēģināt izfiltrēt cukurūdeni, nekas īsti nesanāktu, jo cukura daļiņas ir tik maziņas, ka ietu filtram cauri. Un kāds būtu salds ūdens vārglāzē sākumā, tāds pats salds ūdens būtu kolbā beigās. Tātad filtrējot var atdalīt lielākas daļiņas nekā filtra caurumiņi. Un var veidot iekārtu, kas ir nedaudz sarežģītāka, lai nebūtu pašam neko jātur. Tātad var statīvā ievietot turētājā piltuvi, apakšā novietot vārglāzi, un tad liet iekšā šķidrumu. Tātad ir vārglāze, kurā ir maisījums, ir filtrpapīrs, kurš ir salocīts tā, lai tas varētu ietilpt piltuvē, ir piltuve, kolba, kurā tek
šķidrums un izfiltrēt, šajā gadījumā tā nav kalba, tā ir vārglāze, un tajā nonāk izfiltrētais šķidrums. Lai būtu ērtāk, visu nostādina statīvā, un vēl var izmantot stiklu vai cita materiāla nūjiņu, ar kuru vieglāk ir ieliet precīzā vietā maisījumu, jo, ja vienkārši lej maisījumu iekšā šajā te filtrpapīra piltuvē, tad tas var noklīt gar malām un kaut kur aiztecēt, bet šāda gar stikla nūjiņa, lai tecinot, tas noteikti nonāks pareizajā vietā. Neliels video par to, kā notiek filtrēšana. Tātad, statīvā ir ievietota piltuve, apakšā ir vārglāze, un filtrpapīru salok uz pusēm un vēlreiz uz pusēm. Attais vaļā tā, ka vienā pusē paliek tā kā trīs kārtas un vienā pusē paliek viena, un filtrpapīrs parasti nevisai ļoti labprāt grib tajā piltuvē turēties, tāpēc to nedaudz samitrina ar tīru ūdeni, lai tas neslīd ārā. Otrā vārglāzē tiek pagatavots maisījums. Tātad no pudeles tiek ieliets šķidrums, iebērtas iekšā šajā gadījumā melnzemes daļiņas un ir izveidojies neviendabīgs maisījums. Mēs redzam, ka tur ir šķidrums un ka tur ir melnzemes daļiņas. Nu, ticamākais, ka tas šķidrums ir ūdens, bet mēs to īsti nezinām. Nu, un tad ielej iekšā caur filtrpapīru piltuvē šo te sagatavoto maisījumu un skatās, kas tā kārā. Tad pa otru galu ārā tek jau gaišs šķidrums bez nekādām augsnes daļiņām, augsnes daļiņas paliek piltuvē. Ja mums vajag dabūt visu cieto daļu no šī trauka, tad vairākas reizes paskalo, un šādā veidā var izfiltrēt cietās daļiņas no šķidruma ar filtrpapīra palīdzību. Maisījums var atdalīt arī dažādos citos veidos. Nu, piemēram, ar magnētu. Ja šajā gadījumā nagliņas būtu izbirušas, piemēram, smiltīs, tad paņemot magnētu, nagliņas varētu viegli no smiltīm atdalīt, nebūtu pa vienai jālasa laukā. Var atdalīt ar iztvaicēšanu. Tādā veidā var izdalīt ārā daļiņas arī no viendabīga maisījuma, no šķīduma, ja šīs daļiņas ir ļoti sīkas un ar filtru neiet īsti ārā. Nu, te ir viens piemērs, kā Coca-Cola kreisajā pusē ar cukuru, labajā pusē bez cukura, tiek karsēta tik ilgi, kamēr viss šķidrums iztvaiko. Un tad tas ir tās daļiņas, kas paliek pāri, kad ir iztvaikojis ūdens. Tātad Coca-Cola ar cukuru pannā paliek ļoti daudz sīrupa no vienas pudeles, bet tā Coca-Cola, kas ir bez cukura, tur paliek pannā mazāk daļiņu. Nu, vienmēr atceries, tad, kad tu dzer saldinātu limonādi, tad tu dzer nevis vienkārši ūdeni, bet vielu maisījumu, un pat nevienmēr zini, kas tajā vielu maisījumā ir sajaukts kopā. Paskaties, cik daudz cukura tu izdzer no vienas pudeles. Ļoti tīrus šķidrumus var atdalīt no kopējā šķīduma destilēšanu. Tā ir ļoti, ļoti kvalitatīva atdalīšanas metode. Ja vajag dabūt, piemēram, destilētu ūdeni bez nekādiem piemaisījumiem, tad ūdeni ielē kolbā, ūdeni vāra, ūdens iztvaiko un augšā, te, kur paliek vēsāks, kondensējas kā ūdens pilieni, un šeit jau tālāk aiziet tikai tīrs ūdens. Tas, kas nav ūdens, tas iztvaiko citā temperatūrā, parasti tur vajag daudz vairāk karsēt, lai tas iztvaikotu, tāpēc šeit nonāk tiešām tikai ūdens daļiņas. Tad tādā veidā var iegūt destilētu ūdeni, kas ir vajadzīgs, piemēram, iekāra darbināšanai, nu, tam pašam tvaika gludeklim, piemēram. Ja mēs lejam ūdeni no krāna, tad krāna ūdenī ir dažādi piemaisījumi, un gludekli iekšā veidojas skaļķis, kas to var sabojāt. Ja lai iekšā gludeklī destilētu ūdeni, tad gludeklis kalpo ilgāk. Kādi drošības noteikumi jāievēro?
ja mēs darbojamies ar vielām un vielu maisījumiem. Pirmais un galvenais noteikums – vielas nedrīkst garšot. Pat tad, ja eksperimentos tiek izmantotas ikdienā lietojamās vielas, piemēram, ūdens un cukurs, ja tiek tās izmantotas eksperimentam, ja tās tiek liktas ķīmijas traukos, tad garšot šīs vielas nedrīkst. Vienmēr jāizmanto tikai tīrus traukus, tāpēc ķīmijas laboratorijā nedrīkst palikt neviens netīrs trauks, pēc izmantošanas tos uzreiz kārtīgi jāizmazgā. Jo, ja traukā būs palikušas kādas vielas daļiņas, un mēs ieliesim vai iebērsim citu vielu, tad var notikt ķīmiskā pārvērtība, un dažreiz šīs pārvērtības var mums nākt par sliktu, varbūt mums bīstamas. Tad traukiem jābūt ļoti tīriem, pirms lietošanas un pēc lietošanas traukus uzreiz jānomazgā. Ir jāievēro noteikti instrukcija, jo katru vielu izmantošanai, katram eksperimentam ir kaut kādi citi nosacījumi, un tāpēc pirms eksperimenta skolotājs vienmēr stāsta, kā pareizi to darīt, ir iedota instrukcija, kā pareizi pa soļiem veikt, un tiešām visu jādara tā, kā tas ir noteikts. No galda jāizvāc prom visu lieko. Jo jau uz galda bez šiem ķīmijas traukiem būs vēl mobilais telefons un grāmata un klade un otra klases biedra mobilais telefons un vēl šokolādes paciņa un vēl ūdens pudele, tad ir ļoti liela iespēja, ka kaut kas apgāzīsies, kaut kam uzgāzīsies virsū un notiks kāda nelaime. Tāpēc, ja veicam eksperimentus, tad uz galda ir tikai tas, kas vajadzīgs eksperimentam. Ja drošības noteikumi to nosaka, tad, jebkuri eksperimenta laikā, nepieciešams lietot aizsargbrilles, cimdus, aizsarghalātu un dažkārt gadās arī vēl nopietnākas aizsardzības lietas, lai mēs būtu vienmēr drošībā. Es ļoti ceru, ka pēc šī video tu māki pateikt, kas ir tīras vielas un kas ir vielu maisījumi. Māki patšķirt viendabīgus maisījumus no neviendabīgiem maisījumiem, zini, kas ir šķīdumi, zini, kā var atdalīt dažādus maisījumus, un māki rīkoties ar vielām un materiāliem, ievērojot drošības noteikumus.